Salīdzinot to, kāds filmas latviešiem es esmu redzējis, man šī filma īstenībā ļoti patika. Bija tā, ka tā sajūta bija tā, ka es viņā pilnībā no sākuma, kā es iegāju tajā filmā, tā es viņā kaut kā pazudu. Un tad pašās beigās bija tas, kad jau ir titri, jā. Man patika tas, kad es viņā pilnībā pazudu un man viņa likās tiešām interesanti. Nu, visu laiku kaut kas notika un arī tas, kad tā filma netika filmēta tikai Latvijā, bet arī bija tie skati, kad, latvieši arī jūs filmēt kaut kur citur ārzemēs, jā. Un tas bija, bet, jā, man pa lielam patika, jā. Nu, normāla filma.